par mums stiprajām. Stipras mēs esam, patiesībā nezinu nevienu vāju. Vājš radījums taču nespētu dzemdēt bērnus, mīlēt visus, kas jāmīl, un rūpēties par viņiem. Vājš radījums neciestu mēnešu reizes uz acu izraustīšanas, sēdēšanu gandrīz stundu ar krāsu matos un galu galā ģībtu no domas par zobārstu. Jā, mēs esam stipras, tik, cik pašas sevi atrodam spēku un tik, cik atļaujam sev būt vājām. Jo tikai mēs pašas izlemjam, kad tieši ļaut kādam par sevi parūpēties. Arī tās, kas nodod un izvēlas neskatīties otram acīs, patiesībā ir stipras, jo prot izolēt savas bailes. Un nav taču dzirdēts, ka kāds no stiprā dzimuma dejotu tā, it kā uz viņu neviens neskatās, vai būtu uzrāpies un darīs to uz bāra letes. Mēs to varam darīt un varam nedarīt, jo esam gana stipras izdarīt izvēles. Par mums stiprajām, tām, kas kā narcisis uz saulītes spraucas cauri sniegu. Kas gan ir šī sieviete, kas spēj teikt tik stiprus vārdus, kas pati ir tik stipra? Es esmu diezgan pārliecināta, ka kopš es vispār sev atceros, jo es augu kopā ar vecmāmiņu divatā, un man nebija lielu iespēju čīkstēt un ar kaut ko netikt galā. Vecmāmiņa bija pietiekami vecs cilvēks, lai mani mazu bērnu nevarētu tīri fiziski tā savaldīt. Līdz ar to man bija jātiek galā jau kopš agras bērnības ar sevi un vēlāk arī ar vecmāmiņu. Tā kā es domāju, ka kopš es sevi atceros, man nav bijis iespējas būt vājai. Man visu laiku bija jāuzņemas atbildība vēl par kādu citu, ne tikai par sevi. Es esmu izaugusi Jūrmalā. Tas, ko es pratu jau skolas laikā un kas man ļoti patika, es pratu runāt, rakstīt, pārliecināt. Mans smiļākais priekšmets bija latviešu valodu literatūra, arī krievu valodu, krievu literatūra. Līdz ar to tā objektīvi sanāca, ka es gāju mācīties filoloģijas fakultāti un pirmo gadu, tajā gadā tas bija uzreiz pēc Padomju Savienības sabrukuma, pirmo gadu universitātē bija atvērta sociālo zinātņu studijas komunikācijas zinātnēs. Tiem laikiem tas bija kaut kas jauns, kaut kas pārsteidzošs. Tas, ko man šī izglītība iedeva komunikācijas spēju, man sava tā kā vieta dzīvē bija jāspēj pamatot kopš dienas, kad es sāku strādāt iekšlietu ministrijā. Es sākotnēji strādāju tādā avīzē Kaujas postenī. Bija tāda avīze, ko izdeva iekšlietu ministrija, kur pārsvarā rakstīja par noziegumiem, to atklāšanu un iekšlietu sistēmu, kas īstenībā bija diezgan tāda interesanta avīze. Un es no savas fakultātes nokļuvu tur strādāt. Bet ļoti ātri es saprotu, ka man ir garlaicīgi, ka es gribu piedalīties tajā, par ko mēs rakstam un kam mēs atrodamies līdzās, un aizgāju strādāt uz kriminālu policiju. Es aizgāju, protams, strādāt ne uz vienkāršu daļu, bet daļu ciņa ar organizēto noziedzību. Tāda ļoti nopietni, ļoti 90. Gada sākumam ļoti smaga darba vieta. Bez manis nodaļā bija vēl viena sieviete, tātad mēs bijām divas. Viņa sēdēja pie skaitļojumās mašīnas, tolaik tie datori bija tādi. Ja. Un es strādāju par operatīvo darbinieku. Visiem vīriešiem apkārt nebija ieroči. Es domāju, kāpēc man nav. Aizgāju pie krimināla policijas priekšnieka, kas arī nav tā īsti pieņemts, ka kāds inspektors, operatīvais darbinieks vienkārši iet pie pašas augstākās vadības un saka tā, labrīt. Es esmu tā un tā, strādāju tur un tur, man vajadzētu dienas ieroci. Man šķiet, ka krimināla policijas priekšnieks tajā brīdī no tā šoka, ja, ka kāds pirmkārt to atļaujās, otrkārt tāda maza meitene tajā laikā ir atnākusi un paziņo, ka esmu operatīvais darbinieks un gribu kopā ar pieaugušiem vīriešiem stipriem strādāt un ķert noziedznieks. Viņš no tā šoka teica, labi, ja tev vajag, tad tev būs. Un tāpēc no tā vēlāk ir radies teiciens no maniem tālaik kolēģiem, ka tad, kad es biju iekšlietu ministra, nekas jau nav mainījies, tāpat meitene, kas ar pistoli pa jumtiem skraida. Jā, tas tiešām nav mainījies, jo kopš tā laika es diezgan skaidri sapratu, ka savu var panākt ar stingru pārliecību,
skaidru domas formulēšanu un pieprasījumu, ko man vajag, lai es varētu funkcionēt tā, kā esmu iedomājusies. Nu, līdz ar to iekšlietu ministrija, aizsardzības ministrija, kas pēc tam objektīvi sakoja politiskajā karjerā, jau bija tādas likuma sakarības. Nožēlot nekad neko nav pareizi, nu, varbūt klusībā pie sevis pilnām parādāt par kaut kādām lietām, bet nožēlot nē, jo no vienas lietas izriet otra, ja, no vienas darba vietas cita, no cilvēkiem, ko satiec, izriet kaut kādi citi notikumi. Es nonācu politikā 2003. Gadā, 6. Es kļuvu par aizsardzības ministru, pirmo sievieti Latvijā un tajā brīdī viena no 7 pasaulē. Bet tas bija tāds neilgs posms, jo mūsu partija izstājās no valdības, līdz ar to par to laiku, es biju aizsardzības ministru, to pieredzi. Tajā pozīcijā es varēju iegūt tikai tā virspusē. 9. Gadā es kļuvu par iekšlietu ministru un tas bija mūsu valstī grūtākais posms, tā bija tāda ļoti liela, ļoti dziļa finansiāla krīze. Protams, salīdzinot ar šo krīzi, tā bija tikai finansiāla un no tās mēs tā kā ļoti veiksmīgi izkļuvām. Un jā, tas mans sapnis par to, ka es kļūšu par iekšlietu ministri, piepildījās pašā sliktākajā brīdī, kādā vien tas varēja piepildīties, bet par saviem sapņiem ir jāmaksā, acīm redzot. Un tie 2,5 gadi iekšlietu ministra samatā bija smagākie visās manās karjerās, gan emocionāli, gan fiziski. Tie ļoti daudz, ko man prasīja, tai skaitā pazaudēju savu ģimeni, jo 6. Jūnijā es demisionēju, 11. Gadā 9. Tika šķirta mana 16 gadus ilgusī laulība. Nu, pilnīgi skaidrs, kāpēc. Ja. Un nevienu brīdi nevar vainot nevienu citu, kā tikai sevi par to, ka man šķita, ka es glābju valsti tajā brīdī, nu, ko mēs arī visi kopā valdībā darījām, nepaskatoties uz to, ka varbūt jāglāb pašai sevi tajā brīdī. Ja paskatās manas tālaika fotogrāfijas, 9. 11. Gada, tad es nu, pati sevi nepazīstu, jo nu, tas bija pilnīgi cits cilvēks, emocionāli, fiziski iztukšots, noguris, pārguris. Ļoti daudz lietas, tādi mīti par mani, kas vēl joprojām klejo pa Latviju, ir absolūti nepamatot un vispār nesaistīt ar mani. Nu, kaut kādi lēmumi, kurus man it kā pieraksta. Vispār nekad nav bijuši mani lēmumi, jo ministrija nevar pieņemt lēmumus savu padoto vietā. Ministrs nedrīkst kā politiska persona izsniegt rīkojumus, piemēram, policijas priekšniekam. Ministrs nedrīkst norīkot specvienības kaut ko darīt. Ministrs nedrīkst, nu, principā neko darīt ar politiski iejaukšanās militarizēt dienestā kaut kādās izpausmēs. Ja, līdz ar to nu, tas ar likumu ir aizliegts. Bet, tā kā, es vienmēr uzskatīju, ka man ir jāskaidro notikumi, tad es arī tos skaidroju. Un žurnālistus bija izlaidus tik tālu, ka viņi atļāvās svētdienas rītos zvanīt, prasīt, vai jūs nevarat iedot informāciju par to, kas vakar Maksims Kass apzaga. Un es cēlu klausulas un atbildēju, kas atkal pavērsās pret mani, jo viņiem visiem vienmēr bija skaidrāks, nu, labāk zināms par mani pašu, jā, ko es domāju. Un atkal līdz ar to tad tas, ka es centos nu, lietot to savu komunikāciju, bija lieki, droši vien lieku reizi paklusēt un mani nepamanītu, ja, bet nu, tas nav manā dabā, līdz ar to arī to es nenožēloju. Ir kaut kādas lietas, kas man ļoti traumēja, kaut kādas negodīgas lietas, piemēram, žurnālisti, kas skrien pa veikalu ar telefonu pakaļ, mēģinot pus 5 nofotografēt, bija nožēlojami, jo mums bija valdības sēdes par budžetu līdz 2 naktī un iekšlietu ministram vispār darba diena ir praktiski 24 stundas. Līdz ar to mēģināt teikt, ka pus 5 pirms darblaika beigām tu iegāji veikalā, kā tev nav kauni. Maniem bērniem arī ir jāēd. Man nebija auklis,
Man nebija vecmāmiņas, man neviena nebija. Man bija tikai es, vīrs, mani bērni, un mums pašiem ar to bija jātiek galā. Līdz ar to loģiski, ka pa ceļam no valdības sēdes uz parlamenta sēdi, es gāju veikalā un absolūti par to nekautrējos. Ja? Un, nu, tas bija tā nožālojami. Pēc demisijas man īsti nebija spēka. Tā vasara, kā es saku, bija tāda 11. Gada vasara, tā ir izkritusi no manas atmiņas, jo bija tāds, nu tāda kā mīgla, es gāju pa ielu, es nesapratu, kur es esmu, kāpēc es esmu tāda, nu, pilnīgs apjukums, jo pirmkārt pēc tā intensīvā darba, nu, bija brīvs, nebija vairs ko darīt. Bet šī tiešām bija sajūta tāda, ka, nu, vienkārši, nu, bail pa ieliet, un tad es sāku iet pa ielu. No sākuma šķita, ka ir tik daudz cilvēku uz ielas, nu, kā es par sevi lasu avīzē, ka mūrniece duriņi dabitē, ja mūrniece pa ielu. Šķiet, ka nevajag iet, ka visi skatās ar nosodījumu, bet ar laiku es sapratu, ka, nu, tas ir arī kaut kāds mīts, kas man pašai ir, kā, nu, no tā, ko es lasu, iedzīts galvā, jo iegāju, piemēram, aptiekā šeit pat pēc vitamīniem, man uzreiz iedod atlaides tādu, paldies. Viņi saka, nu, tev bērniņi vajag, tev vajag vitamīnas, tur ēd, jā, vitamīnas, aizbrauc uz tirgu dīles nopirkt, tā antuks iedod līdzi, vēl arī vēl trīs tur petersīļas un kaut ko vienkārši dāvanā, jā, viņi saka, tu pasties uz sevi spoguli, ņem ēd tos vitamīnas, jā. Nu, tā, tad es saprotu, ka patiesībā jau tie cilvēki ir labi, un patiesībā es viņiem patīku, un patiesībā tas ir bijis uz kaut kāda plakāta rakstīts, vai kaut kāds tiešām tāds manā galvā radīts mīts no tā, kas ap mani, nu, tādā manā šaurajā lokā ir noticis, ko esmu lasījusi. Ja? Tajā laikā es vēl arī kaut kāds komentārs lasīju, tagad es to vairs nedaru, bet tajā laikā lasīju. Un, nu, protams, ka tā kā sevi ietekmējot, un tad es sapratu, ka jā, ka nav vērts iet pa ielu nodurt galvu, kā es sākumā tiešām gāju ar domu, ka man neviens nepazīst. Nu, es lēnā garā tā, un tā sāku izslēgt muguru, un vēlāk pats jau noformulēju, ka tad, ja tu sēdi mājās, tu jau nevari pārliecināties par pretējo, ka patiesībā tu esi forša. Es gāju ārā, jā, es gāju ārā tikties ar cilvēkiem, bet jebkurā gadījumā nebija viegli pēc tiem 2,5 gadiem neiziet, ne piecelties, ne sākt smaidīt, bet nav jau citu iespēju īsti. Mēs visi esam, lai kur mēs nebūtu, lai ko mēs nedarītu, mēs esam ļoti tādas stipras visas. Arī, nu, jebkura, kas varbūt mājās bērnu audzina, ir pietiekami stipra, lai palikt mājās audzināt bērns. Stipras, gudras, nu, galvenokārt gan kopš bērnības man šķiet audzināts ļoti atbildīgs. Man šķiet, ka tā ir mūsu kaut kāda viskopīgā iezīme. Mēs esam tik atbildīgas, ka mēs vienmēr tomēr piemirsīsim sevi un atbildīgi metīsimies, nu, kur, kur vien glābt valsti. Cita Rimī kasi, vēl cita, nezinu, televīziju, vēl cita, vēl kādu. Nu, mēs visu laiku kaut ko glābjam ļoti atbildīgi. Ja. Varbūt, ka tas, kas būtu jāmaina, jāglābi sevi tiešām brīžos kaut kādos, kad tu mēģini izglābt pasauli, labāk ir mēģināt glābt sevi. Nu, jo tu glābjot pasauli vai kādu citu, vari nepamanīt, kas notiek tavā tūmā. Es esmu stingra un prasīga ne tikai pret kolēģiem, bet arī pret draugiem bieži vien. Ja? Un tas tonis komandējošais, kā es saku, parādās bieži arī tādos gadījumos, bet nu, viņi mani zina un viņi pieņem. Viņi zina, ka es spēju būt asa, bet viņi arī zina, ka tas nebūs bez iemesla, ja, kaut kādos brīžos. Es esmu ļoti uzticama, es esmu ļoti atbalstoša. Ja es zinu, ka kādam vajag atbalstu arī no maniem darbiniekiem, tad viņi vienmēr ar to var rēķināties. Mēs vairāk pieskamies tieši darbam, kolēģiem, bet kā ir mammas lūk mājās, vai tad mamma paliek tā, ko bērni var izgrozīt kā stīk? Jā, manā gadījumā tā ir. Vienam ir 20, viens tūlīt būs 22, otram ir 19. Viņi joprojām, nu, var izdarīt ar mani visu, ko iedomājas. Un es esmu vienmēr domājis, kāpēc tā, un tas mans skaidrojums ir, ka man bērnībā nebija tādas iespējas, jo man bija ļoti stingra vecmāmiņa, par ko viņai paldies, protams, bet man nebija iespējas viņu tur dancināt pēc savas stabules, bija tā kā viņa grib. Un tad man šķita, ka
Nu, man pietrūktu daudz lietu, nu, kā kuram bērnībā pietrūkst, un tad es savējiem vienmēr mēģinu to kompensēt. Nu, un tad bija politikas laiks, īpaši iekšlietu ministrijas laiks, tie 2,5 gadi, kad vienam bija 11, otram 9, nu, mazāk pat vēl tur atbilstoši. Kad viņiem mammas noteikti pietrūka, viņi gan saka, nē, bet es lasu vēstulītes, ko viņi man ir rakstījuši gulēt, ejot, ka, nu jā, mēs ejam gulēt, tevis vēl nav, ja tu esi kaut kur valdības sēdē. Nu, protams, ka viņiem pietrūka, un es ļoti lepojos ar to, ka man ir izdevies ar viņiem izveidot tādas draugu attiecības. Mums īsti es pat neatceros, kad es viņus būtu audzinājis. Nu tā, nu tā kā audzināt, ja. Es esmu daudz runājusi, jā, es esmu arī raudājusi, tad, kad es saprotu, ka es netiek galā, es apraudos, nu, kas varētu izklausīties absolūti netipiski, jā, jo es esmu pietiekami skarba, jā, un viss ir saskārušies ar to, ko nozīmē, nu, ka es dusmīgi pietiekami, man visus sejas rakstīts, ka es saku, es vienkārši paskatos un visiem ir skaidrs, ko es domāju. Nu, tad mājās, nu, viss ir tieši pretēji, bet es pēc būtības esmu cilvēks, kam patīk sagādāt citiem prieku, un nevis nu, griezt algas un pieņemt tur stingrus lēmumus, tā ir nepieciešamība, bet man patīk rūpēties par citiem. Sākotnēji pagāja laiks, kamēr es sapratu vispār, kur es esmu nonākusi un kas tagad jādara, tad man tas iepatikās, un tad tie daudzie gadi bija tādi ļoti, ļoti piepildīti, jā, es daudz ko mācījos, bet es mācījos kopā ar saviem kolēģiem, kas bija pieredzējušāk viesnīcas biznesā. Mācījos ikdienā no tā, kas notiek, un ļoti priecājos, ka man bija iespēja arī palīdzēt daudziem cilvēkiem. Mēs daudz nodarbojamies ar labdarību. Mēs esam palīdzējuši daudziem mūziķiem dažādus diskus izdot, disku prezentācijas šeit ir notikušas, grāmatu prezentācijas. Nu, mēs vienmēr esam centušies arī atbalstīt tos, kam grūtāk. Visi zināja, ka šī ir tāda vieta, kur var atnākt un vienārā neizdzīs un naudu nepaprasīs par to, ka tu gribi nofotografēties, piemēram, mūsu interjerā. Ja? Vienmēr visiem šīs durvis ir bijušas atvērtas. Tas mums vienmēr arī kolektīvam patika. Mums vienmēr bija arī savstarpēji tādas ļoti draudzīgas attiecības. Mums bija savas arī kaut kādas lielās balles viesnīcā, kas nu, droši vien, ka pietrūkst visiem šobrīd, kur es varēju saviem kolēģiem pateikt paldies. Un tā bija tā liela atšķirība no iekšlietu ministrijas, kur vienīgais, ko tu varēji darīt, iedot godarakstu. Nu, kas arī cilvēkiem bija svarīgi, ja, bet nu, pie tās krīzes, kādā mēs bijām, nebija iespējas nekā citādāk nevienu atbalstīt. Nu, tad šeit no tā, ko mēs sapelnījām, mēs varējām atļauties kaut kādā veidā kopā svētkus svinēt, atbalstīt arī cilvēkus. Un, nu, jā, tas, kas notika, tā bija tāda, nu, arī, nu, kā pazaudēt ģimeni atkal otru. Nu, tālāk. Tas ir tas, ko es saku. Es arī gribētu zināt, kad tu rīt domāju, nu, kas šodien notiks labs, ja, bet ir skaidrs, ka viesnīca darbu neatsāks. Vismaz viesnīca Roma un manā vadībā noteikti nē. Tad noteikti mainīsies gan īpašnieki, gan nu, vadītājs. Un nu, tad jā, tad man interesē, kas būs tālāk. Nu, tajā dienā, kad tas notiks, tad es ar lielu interesi skatīšos, kas būs tālāk. Atkal būs interesanti, kuri cilvēki paliks, kuri nepaliks pēc politikas. Šis bija interesanti arī, ka nu, tās vilšanās cilvēkos bija daži no maniem politikas tuvākajiem draugiem, kas necēla klausulu, kad es zvanīju, nu, viņi joprojām ir politikā, jo tā ir viņu metoda izdzīvot. Nekontaktējoties ar, nu, piemēram, mani, kas tajā laikā viņiem šķita, nu, tā kā nepārāk pozitīvs tēls. Un tad viņi necēla klausuli, un tad viņi tagad dzīvo tādā konformismu stāvoklī, bet tagad atkal varētu būt interesanti, nu, kas tad būs, kad Lindai nebūs viesnīcas, kur var atnākt pasēdēt. Nu, tagad gan nevar atnākt, ja, bet, nu, principā teorētiski, ja, vienmēr arī
visi draugi ir un paziņas, un cilvēki no malas ir zinājuši, kur atnākt, jā, un ka, ja pat viņam nebūs naudas kafijiem, viņš to kafiju dabūs, jā, nu, tad es gribēšu redzēt, cik daudz man kafiju atnesīs tajā dienā, kad man nebūs vairs viesnīcas. Jā, es esmu laimīga, jo es mēģinu katru dienu pamostoties uzskaitīt tās lietas, kāpēc. Ja, un, ja mēs īstenībā no rīta sarakstītu uz lapiņas tās lietas, kas šorīt ir bijušas labas, ja, tad mēs īstenībā saprastu, ka mēs esam visas laimīgas. Nu, vienai tur būs divas lietas, vienai 20, ja, bet viņas tiešām būs. Un es esmu tā darījis, kas no rīta pamostos. Pirmkārt, jau es pamostos. Ja, pamostos un man nekas nesāp. Pamostos, uzvāru kafiju un izdzeru savu kafiju, skatoties, piemēram, uz savu kaķi, kurš guļ. Dzirdu, ka bērns istabā vēl nav pamodies. Ja, nu, tās lietas šādā veidā uzskaitot, var iegūt tādu absolūto vienas dienas laimes formu. Un tad saprot, ka neviena diena jau nav tāda, tu pamosties un konstatē viss slikti. Nu, varbūt pirmā reakcija kaut kāda tāda ir, jo, ja tu atceries, ka vakardien tu pazaudēji darbu, ka, nu, vēl kaut kādas sliktas lietas, kas notiek, ja? Pirmā reakcija ir tā, ka, nu, man liekas, kuram cilvēkam tu no rīta pamosties un atceries, ai, jā, ir tā. Bet tad tu piecelies un sācis meklēt tās labās lietas. Un man šķiet, ka jā, tā mēs varam sarakstīt savas mazās laimītes. Es esmu laimīga, jā. Es esmu veseli, mani bērni ir veseli, mani tuvinieki ir veseli. Mums ir ko ēst. Jā, mēs esam kopā un mīlam viens otru. Man šķiet, ka nu, tie ir tie atslēgas vārdi katram pareizes jaunā komplektā. Un ja tu vari papildināt šo loku ar kaut kādām papildus lietām, ja, ka tev tur ir vēl tas un tas, nu, tad tas ir tas, kas katram ir vajadzīgs. Bieži gribas arī pačīkstēt, bet es teiktu, ka jāļauj sev čīkstēt arī. Ja. Nu, vienalga gribas čīkstēt, nu, pačīksti, bet nu, tas savācies un ne, jo bet tas man pēdējā laikā atziņa ir, ka nu, ir divas iespējas. Tu pakrīt un paliec guļot, vai tu tur pasēd apdomā dzīvi, piecelies un ne, jo, nu, ja tu nepiecelsies, neies, tu paliks tur, kur tu pakriti. Jo, piemēram, man šķiet, ka es esmu tāds spilgts piemērs. Nu, arī šobrīd es nezinu, kas ar mani notiks. Es nezinu, vai man būs darbs. Man ir kredīti. Nu, kā visiem, droši vien diezgan liela. Ja. Algu man šobrīd dažreiz maksā, dažreiz nemaksā darba devēja, jo viņi dzīvo citā valstī. Nu, līdz ar to man notiek tieši tas pats, kas ir ar jebkuru citu. Un atkal būtu iespēja, nezinu, iet lamāties pie brīvības pieminiekļa, nu, kaut kā, ja. Bet nē, es mēģinu sēdēt mājās un plānot dzīvi. Nu, plānot dzīvi, ko es varētu darīt tālāk. Jā, skatoties uz mani, es šobrīd esmu arī tā, nu, tieši tādā pašā situācijā, kā jebkurš cits cilvēkiem parasti šķiet, ka nu, to, ko viņi skatās pa televizoru, ka nē, viņam jau tā nevar būt kā man, jā, un nē, viņai jau nav tāda paša pārdzīvojuma kā man. Un tad, kad es ierakstu, piemēram, Facebookā, ka nu, ar mani notik tas un tas un tikpat slikts kā ar citu, tad sievietes mēdz rakstīt, tiešām ar jums arī tas notiek, es domāju, ka tikai ar mani, jā. Bet ar mums visiem jau notiek viens un tas pats, un visi mēs esam vienādi, jā, vienkārši katrs varbūt citādāk izejam no tām situācijām un risinam problēmas, bet nu, jā, jāsmaid vienalga, nu, var pačīkstēt, bet, nu, pašam priecīgāk, nu, pamēģini iet pa ielu uzsmaidīt kādam, nu, viņš uzsmaidīs pretī, padomās, varbūt, ka tev kaut kas nav labi, bet pasmaidīs.